čau visiem, un šodien ir mūsu kārtējais atskats no FTF. Tā kā šis jau ir 3. jaunas gads pēc kārtas, kad mēs braucam posmos un braucam FTF. Un tas ir ļoti forši, tā kā nav jādomā par dreskodu, jo dreskods jau uzreiz tā kā ir skaidrs, kas ir diezgan lieli plusi. Un attiecīgi arī šogad beidzot mēs tikai būsim lielākā kompānija, mēs būsim vairāk par 2 cilvēki, mēs esam mūsu labākajā sastāvā. Izņemot Krišēnu, tā kā Krišēns mēs bez tevis ilgojamies, un mēs gribam nosaukt komandu Krišēns atgriezies, tad varbūt nākamo reizi. Un šis jau ar mums ir jau gadu, tā kā no iepriekšējā posmā, un mēs teicam, ka mēs viņu attaisīsim tad, kad mēs dabūsim pirmo vietu un beidzot uzvarēsim FTF. Un cerams, ka beidzot šodien pēc gada mēs varēsim to attaisīt. Tāks, mēs ar Patriciju jau esam lone, izskatās ļoti smuki un mājīgi, un tagad iesim pie mūsējā. Ašu durvis patīšanai. Laipni lūdzu. Man ir Roberta mamīgs. Man kaut kas priekš jums būs. Tā, es jūs apsēdināju. Ok, taču man arī jums ir vieni dāvaniņas Dievsvētku. Karoči. Pirmais, tā kā šis ir tā kā septnieks, no kā varētu bez enerģetiska dzēriena. Opa! Šis ir Robertam. Paldies! Un tev vienkārši ir mazākas drusku viens zekīts. Šis ir tavais. Es jau prasīju, vai tas ir. Un, karoči, tā kā septnieks ir veiksme, ja? Tā kā kā bez loterijas biļetam. Miss. Tā kā varbūt kaut kāds veiksme ir jānopelna, paskatīsim, varbūt kaut kāds nopelna. Es tev šodien pasēju 5 eiro. Kā šitā spēlēt? Nav nejausmas. Jā. Labā. Attieksme. Labs. Cerams. Šis ir labi, šis ir rēcīgi. Ok, palika 30 sekundes. Mēs esam diezgan zemā gatavībā un cerams, ka paveiksies. Mēs to vienmēr stāvējam. Palikam te, un te ir klavieres un Roberta mamma zvar. Mašīna brauc. Izslēdzu. Oi, karoči, te ir klavieres. Bet nosala. Nav. Paga, viņas var attaisīt? Bet viņas nevar attaisīt. Jā, 65. Jā, draugi. Apsveic ar pirmo skaitli, kolēģi. 3 minūšu. Jā. Tāpēc kā one. Kroši, šis ir tik, mēs aizsūtījām arī centrālai. Kā mēs palikam te, un mūsu skaitlis ir tieši vienkārši zem loga. Tā kā tur ir skaitlis, āk, mans Dievs, mēs palikam reāli punktā. Skaitlis reāli. Nu, mēs lēnām jau tā kā virzamies uz laukuma pusi. Mums ir atrasts viens skaitlis, kurš bija tepat blakus vietai, kur mēs palikam. Un mums ir tikai viena 100% mīkla, pārējais tā kā ir vienkārši teorijas. Rekur mūsu ēnāk. Paldies par ekskursiju, Robert. Tagad sākas pērēpos. Mēs esam pirmajā punktā. Tā ir Tuksnesi. Man liekas, ka tas varētu būt tāds Ormiņkalna šitais tā skatu tornis. Man baigi nepatīk tā ideja, varbūt tikai Patricijai. Bet, nu, te ir ļoti daudz pēdas, tā kā kāds te jau esat bijis. Tagad plāns ātri uzskriet augšā, apskatīties. Ir, nav. Mēs atpakaļ esam pie Ormiņkalna skatu torņa. Un, attiecīgi, mēs te jau bijām. Tad mums liekas, ka vieta nav pareiza. Mēs aizbraucam prom, tagad mēs esam atpakaļ. Mēs sazīmējam, ka nosaukums aplis saistīts ar filmu, ka jāmeklē aka. Un mēs atradām skaidru, mēs tagad tēlējam, ko mēs neatradām. Tajā sniedrēs paspīd veca koka aka. Un vecas koka akas dibenā noiet metāla ķēde. Ķēdi velc uz augšu, ķēdē iesiets širāts no koka izgrabts BK74. Kroči, mēs esam šoseis malā pie piramīdas. Un mēs paslēpjamies, lai mašīna mūs neredz. Mūsu ideja par Tuksnesi ir piramīdas. Te ir kaut kāds pēdas, bet viņas baigi jāpraujās. Mums bija ļoti labs variants par Tuksnesi. Tad te ir šitāds tā. Pudeles un piramīdas, bet laikam nav. Taču mēs esam pie periklupiem. Tā bija izskatās līdzīga. Problēma nav mašīna.
Čīks. Opā. Nu, tā mēs esam. Pēdas jau ir. Skaitlim? Ok. Labi, ka tu aiz manis gāji. Yes. Ok, labi, dzīvē paliek drusku. Viškus sniegu apēdi. Dzīvē paliek drusku jautrāk. Tāks mums ir nākamais minējums par kāpiem, par Romeo un Julieta. Kaut kas izskatās plus-mínus līdzīgs. Vēl no paļu bombu. Ok. Vismaz. Ok, mūsu nākamais punkts ir Pagrab karjers, Pagrab kalns. Jā, tā kā, es nezinu, šī jau vispār bija nereāli atrast, bet no tā mēs esam. Nu, protams, šī karjera izskatās diezgan iespaidīga. Un ko mēs darām? Vienkārši sekojam pēdām. Kā bērnībā, davai. Ir forši. Karoči, mums palika priekšpēdējais punkts, tā kā šita mēs vispār neizdomātu. Un tad pēc tam mums jāatrod perikups. Un tā kā, es vienkārši nezinu, kā Melna Bēda to izdarīja, ja viņa vēl tā kā bāzējas Rīgā. Un atbrauca, vienkārši atrada visu, atvera lādi. Tā kā šis nereāli. Kas? Blin, rēka klasa, reka, blin. Es turpinu savu atskaitī. Tā kā mēs atradām mašīnas, Patricija vienkārši MVP, un mēs bijām šajā rajonā, bet mēs bijām drusku tālāk uz citu tādu līdzīgu vietu. Es nezinu, cik mēs nosavējām mašīnu, bet tagad mums ideja par lādi. Tā kā Roberta vecāki piezīmēja, tur bija ģeniāla ideja. Labāks mums nav, tāpēc braucam. Tā, es sagatavojos filmēt mūsu lielāko dzīves feilu. Es gribu lielāko dzīves feilu, varbūt. Nu, tad diezgan vēsturiski. A kur bija Jēzus? Priecīgus svētkus. Taču mēs nosapņojam, ka te bija tā kā viņu sauc? Jēzus. Nē, bet Jēzu tas tur. Silīti. Jā, tagad te viņai bija jābūt. Bet, nu kā es redzu, tur redzat pēdas, bet neko citu vairs nē. Te var nopirkt kaut ko. Bet šī būtu laba vieta lādei. Protams, tā lādes vieta bija nepareizā, un gan jau sanāks, ka jau atvēra lādi. Un mēs tagad jau zinām un braucam pēc tās. Jums ir kaut kādi komentāri, kaut kāds sajūtas? Visi jau izbasījušies. Mēs izjaucām lādi. Jūs mums nepasaucat? Es teicu, nākat šeit. O, kā mēs dzirdējam? Bet tā, ka mēs... Es nobļāvos. Ok, mēs salām. Es nezinu, kā viņa atveisīt. Es nesaprotu. Pa jāskrūv. Nu, ne jau jāskrūv. Davai, es... Tagad? Nu, jāizkrūv. Jāskrūvē, Jāskrūvē, tad jā. atvērsīs. Jo šitas varas šitā, vairāk šitie. Turi, pagaidi! Gandrīz paslēpamies. Un mēs jau atbraucam atpakaļ pie mūsu sākuma posma. Aiziesim dienas gaismu iečukot klavierus. Šīs vienkārši bija tik iespaidīgi, ka mēs bijām reāli tā kā 30 sekundes skrējiena no klavieriem. Un atkal mums nepaveicis pie lādes, bet, nu, tāda dzīve. Bet no šampis jau vispār ir novecojies. Tā kā šodien atkal mēs nāc viņu attaisīt vaļā. Tā kā viņam jau iet 2. gads. Tā viņš gaidīs savus labākus laikus.